Latvijas samariešu apvienība šobrīd ir tā teikt tikusi pie 7. Aprūpes auto, un kas ir īpašs gandarījums mums, ka pirmā no visām 7 mašīnām šobrīd ir, kas ir izgatavota Latvijā, jo iepriekšējās mēs gatavojām Lietuvā, jo Latvijā nebija neviens gatavs izveidot, un šobrīd uzņēmē, kas strādā Lielvārdē, ir bija gatavi uzņemties, izveidot šādu te aprūpes auto, un tāpēc mēs arī esam Lielvārdē, jo šī mašīna, kas ir interesanti, viņa arī aprūpēs cilvēks, kas atrodas Lielvārdes novadā, un arī šeit Ogres bija šajā rajonā. Skrīveros, aizkrauklē, ogrē, šeit apkārtnē viņi arī reāli fiziski braukās un darbosies. To veic Reiz Transport Solutions, izstrādātāji, viņi tātad iegādāja šo transportu un speciāli priekš mūsu pārbūvē. Tad, kad mēs sākām būvēt šo mašīnu, mums bija virkne lietām, ko mēs no darbiniekiem izrunājām, kas viņiem ir sarežģīts un grūtas, kuras vajadzētu uzlabot. Tā ir iekļūšana transportā, tas ir ūdens uzsildīšanas mehānisms. Šeit, lai samazinātu to mašīnas augstumu, mēs izvēlējāmies treps uztaisīt, atvāžam šādā veidā, nevis liekam zem grīdas. Un arī šādā veidā tās strepes ir arī vienmēr tīras, viņas nav noputējušas apakšā mašīnai un viņas arī veidotas no alumīna, attiecīgi viņas daudz vieglākas nekā iepriekšējiem modeļiem un tad ir kārtīgs brokturs, lai seņorim vieglāk iekāpt un arī tas pakāpienu lielums un tas leņķis ir izveidots tāds, ka viņš nav tik stāvs, attiecīgi acam cilvēkam daudz vienkāršāk. Iekāpt iekšā. Tad ir speciālas krāsas, galdiņš, ir izlietne, ir gāzes plīts, iespēja mazgāt veļu. Tad redziet, cilvēks principā vienu roku viņu var attaisīt vaļā, viegli sagatavot, lai varētu iebraukt ar ratiņkrāsnēm iekšā. Šeit tālāk ir dušstalpa. Ir speciālas krāsas, kad var apsēsties un tad personāls var palīdzēt numazgāties cilvēkam. Ir arī labi rīcības šeit. Tā kā viss ir tāda māja uz riteņiem īstenībā, lai varētu palīdzēt tiem senioriem, kuri grib palikt savās dzimtajās vietās un nekur varbūt pie lielākām vērtībām netiek un varbūt kaut kādā laika posmā varbūt paši nav pietiekami spēcīgi, lai to izdarītu, tad ir samariešu personāls, kas to palīdz, un šeit viņam ir palīgi ierīce, ko varētu to izveidot. Viennozīmīgi gan par tām trepēm, gan par to uzbraukumu, gan par to, ka tā mašīna ir zemāka, tas dod to ērtību cilvēkam vienkārši, gan iekļūt, gan izkļūt, un tas ir tās lietas, ko 5 gadu laikā mēs ejam iemācījāmies no iepriekšējā mašīna pieredzes, un ar katru reizi ir jākļūst labākiem. Tas ir tāds normāls dabisks ceļš, tas ir vēl dobūts gandarījums, ne tikai palīdzēt, bet arī to, ka mēs paši spējam Latvijā radīt superīgas lietas. Mums ar samariešu biedrību līgums ir tikai 3 mēnešus no 19. Gada janvāra. Jau šajā laikā šī biedrība sevi ir pierādījusi kā labus sadarbības partnerus. Mēs esam tiešām apmierināti ar viņu veikto, ar to, ka mēs varam paplašināt to klāstu vai to pakalpojumu un kvalitāti nodrošināt šajā mājas aprūpē. Un, protams, vien milzīgs gandarījums ir par to, ka šī aprūpes mašīna ir pārbūvēta vai šīm aprūpes vajadzībām izbūvēta tieši Lielvārdes novadā. Es ceru, ka šīs aprūpe mājās pakalpojums un šādā veidā tikai uzlabosies un mēs spēsim nodrošināt arvien labākā un labākā kvalitātē.